Re, viss ēters ir te! Zliet pirms deviņiem šajā rītā valsts prezidents Egils Levits arī ir gatavs tikties ar mūsu skatītājiem. Vārds mūsu kolēģiem Adrai Līcītai. Labrīt! Labrīt! Labrīt, kolēģi, labrīt, skatītāji vēlreiz. Un šajā svētku rītā sarunā mums pievienojas valsts prezidents Egils Levits. Labrīt! Un ar kādām pārdomām sagaida šodien? Labrīt! Apsveicu visi mūsu valsts svētkos Latvijas valsts 104. Dibināšanas gadskārtā. Es domāju, šī tā diena, ka mēs varam atskatīties atpakaļ un padomāt par to, ko mēs esam sasnieguši. Un padomāt par visu labo, par to, kā mēs mūsu valsti līdz šim esam attīstījuši un kā mēs to darīsim arī turpmāk. Es domāju, ka tā ir šīs dienas jēga. Domāsim par labo, par mūsu valsti. Varbūt kā vēl šajā dienā domāt par to, kā mēs varētu stiprināt mūsu nacionālo pašapziņu, kā kļūt vienotākiem? Tieši tā. Mums ir jābūt vienotiem. Mēs bijām vienoti, kad valsti dibināja. Mēs bijām vienoti, kad mēs atjaunojām mūsu neatkarību. Mums jābūt arī vienotiem šodien. Šodien, kad it sevišķi ir pasaulē, Eiropā grūtības, enerģētiskā krīze, drošības krīze, mums jābūt vienotiem, lai to pārvarētu, un es esmu pilnīgi drošs, ka mēs to pārvarēsim. Vai esi pārliecināts, ka cilvēki sagaidot šo vēso laiku stuvojas spēs izturēt? Noteikti. Mēs esam izturējuši mūsu vēsturē daudz, daudz grūtākus laikus. Es domāju, ka mēs esam cilvēki, kuri tad, kad ir grūtības saliedējas, lai šīs grūtības pārvarētu. Un tā ir latviešu īpašība. Sakiet, ko jūs varētu novēlēt tik vienam Latvijas iedzīvotājam? Es domāju, priecīgus šos svētkus un domāsim par to, ko mēs esam paveikuši.